Piecus gadus no 2023. Līdz 2027. dažāda veidā atbalstu lauksaimniecībā strādājošajiem izmaksās, vadoties pēc kopējās lauksaimniecības politikas Latvijā. Piecos gados atbalstam kopumā būs 2,5 miljārdi eiro, lielākā daļa jeb 1,7 miljārdi tiešajiem maksājumiem. Atšķirībā no iepriekšējā perioda prasība ir vismaz ceturto daļu atvēlēt zaļināšanas prasībām, jeb tā dēvētajām ekoshēmām. Tas nozīmē, ka zemnieki var saņemt pamatatbalstu par platībām, bet papildu naudu tikai brīvprātīgi pievienojoties vienai vai vairākām no sešām ekoshēmām pildot to prasības. Tas arī radīs niknumu par birokrātiju. Visa gada garumā bija pilnīga neziņa, tu nesaproti, vai es esmu pareizi to fotofiksāciju veicis, vai es esmu iesniedzis laikā, vai es esmu kaut ko nokavējis, vai es kaut ko esmu pat daudz izdarījis, vai kaut ko par maz. Bailes no tā, ka es tā kā uz lauku izdaru visu, ko man prasa, pat labāk, bet vai es spēšu saņemt to atbalstu tikai dēļ tā, ka es neesmu pareizi noziņojis, es neesmu pareizo pogu nospiedis pareizā brīdī vai pareizo bildi uztaisījis, un tas dzina tādā izmisumā. To, ka kaut kas aizgājis greizi, apliecina gan zemkopības ministrijas, gan lauku atbalsta dienesta pārstāvju teiktais un solījumi iespēju robežās mainīt un atvieglot pierādījumu iesniegšanu atbalsta saņemšanai. Pirmkārt, tā lielākā problēma ir tā, ka to bilžu nav. Un otrs ir, kad tur nav nofotografēts tas, kas būtu jānofotografē. Un tad šiem cilvēkiem ir problēma saņemt maksājumu? Par šo ekoshēmu, jā. Tas ir par piekto ekosēm, jā. Varbūt tāpēc viņi protestē, jo viņiem nesanāca, nevis tāpēc, ka tas jādara, bet tāpēc, kaut kā. Tā piektā ekoskēma ir eskalējusi tās visas KLP reformas, tās sarežģījumas. Jo, ja mēs runājam par 62 maksājumu veidiem, un 60 maksājumu veidos tur nevajag nekādas fotogrāfijas, neko nevajag, nevajag nekādas līdz pārvaldības sistēmu un tam līdzīgi. Un tajā bildē neviens speciālists neviens nevar pateikt, vai tur ir bijusi šī aršanas tehnoloģija vai nearšanas tehnoloģija. Mums ļoti intensīvs sarunu cikls tiešām, ka mēs vēlamies mainīt šo kopējo lauksaimniecības politikas plānu līdzīgi kā cits Eiropas dalība valstis un sarunas noteikti par šīm ekoshēmām. Mēs bijām diezgan unikāli un viņas bija sataisītas daudz. Citām valstīm bija piemēram divas vai trīs un tagad arī šī darbība, lauksaimnieciskā darbība tā pierādīja, ka divas ekoshēmas vai nu ir apvienojums vai varbūt ir kāda likvidējuma veidojuma jaunu. Uz šobrīd izmaksāti aptuveni 85% no subsīdijām, kas par aizvadīto gadu paredzēti lauksaimniecībā strādājošajiem. Taiskaitā viss pamatmaksājums, bet papildu maksa pēc ekoshēmu principa tikai daļēji. Tad šobrīd atbalsts ir samazinājies konkrēti manā gadījumā par 35%. Par ekoshēmām es no galvas šobrīd nepateikšu, bet visām, protams, nepieteicos, bet kaut kādai daļai pieteicos, vai es kvalificējos, vai es atbilstu šīm prasībām, vai neatbilstu, es līdz šim brīdim to nezinu. Pēc de facto lūguma lauku atbalsta dienests apkopoja top 50 lielākos platību atbalsta saņēmējus 22. un 23. Gadā, starp līderiem daudz augkopības saimniecību. Ja 2022. Gadā pirmais 50-nieks platību subsīdijās kopsummā saņēma gandrīz 28 miljonus eiro, tad 23. Gadā tie ir 20 miljoni. Pirms gada topa līderis platība atbalstā saņēma 1,5 miljonu, bet pērni lielākā izmaksa vienai saimniecībai bija miljonus. Turklāt ceturtā daļa saņēmēju topā nomainījusies, un uz augšu tikušas arī vairākas saimniecības, kas nodarbojas ar lopkopību. Maksājumu ieguvēji ir tās, principā lopkopības saimniecības, kas to dara gana intensīvi, jo tad ir pieaudzis saistītais maksājums un arī ir šie te papildus maksājumi, ko es minēju par šo emisiju mazo no šo lopkopību, par paaugstinātām apturības prasībām, protams, šīs te jaunajās modernajās saimniecībās, tas tiek ievērots un viņš šos maksājumus saņem vairāk. Otra grupa, kas tā kā ir ieguvēja, ir tās augkopības saimniecības, kas tātad piedalās šajās ekoshēmās. Lai izmainītu kopējo lauksaimniecības politiku un atbalsta saņemšanu, ir vajadzīgs aptuveni gads.
Tagad atvērtā diskusija, ko īsti mainīt, ir aktivizējusi nozaru pārstāvjus priekšlikumu iesniegšanai, turklāt ne tikai birokrātijas mazināšanai, bet arī plašākai principu maiņai. Piemēram, Zemnieku federācijā uzsver, ka mērķtiecīgāk jāatbalsta mazas un vidējas saimniecības. Mums būtu ļoti jāievēro Eiropas nosacījumi, jo tie ir palīdzoši laukos saglabāt zemniekus, tas nozīmē cilvēkus, jo mazie vidējie zemnieki tās ir ģimenes. Un tieši tāpēc arī ir šis tiešmaksājuma griesti, uzlikšanas iespēja, ko mēs esam uzlikuši Latviju simboliski, un arī pārdošais maksājums, ko Latvijas izpildījumā viņš ir nekāds. Lauksaimniecības organizāciju sadarbības padomes vadītājs Gūtmanis norāda uz to, ka šajā periodā visvairāk apdalītie lauksaimnieki ar lielāko subsīdiju kritumu ir bioloģiskie. To apstiprina arī lauku atbalsta dienests. Taču Gūtmanis uzskata, ka labāk risināt tehniskus jautājumus, kas traucē ikdienā, bet vēl neķerties pie naudas pārdales. Jo tajā brīdī, ja mēs atvērsim sarunas par naudas pārdali, viss sāksies pilnīgi no sākuma. Mēs tā iekšēji sakam, nu tā ir tāda Pandoras lādes atvēršana. Šī brīža kopējās lauksaimniecības politikas un tā naudas sadale neapmierina nevienu. Nevienu no organizācijām, nevienu no lauksaimnieku grupām. Visi ir neapmierināti, kas nu, manā ieskatā ir labs rezultāts. Lauku konsultāciju centra vadītājs norāda uz to, ka Brisele Latvijai ir iedevusi teju 3 miljārdus, bet mēs paši īsti neesam definējuši, ko ar šo naudu vēlamies sasniegt. Un es redzu, tagad ļoti daudz jautājumu ir par to, ko tad mēs, kāda ir mūsu stratēģija, kur mēs dodamies, tas ir tas, ko mēs gribētu saprast precīzāk. Ja, Latvijas, piemēram, vai tas ir iekšējā tirgus pašpietiekamības nodrošināšana ar pārtiku un mūsu spēja eksporta tirgos, ka mēs strādājam ar augstpienoto vērtību, mēs pareizi it kā sarakstam lietas, bet tad, kad mēs pastāvējam, kur mēs to naudu virzam, nu tad ir tāda sajūta, ka tie mērķi ir kaut kur pa sevi naudas sadalījums par sevi. Tas ir tas, ko pašlaik arī tiek precizēts. Latvijā pēdējos 8 gados aizvien vairāk pieaug platības laukkopībā, kas pamatā ietver graudu audzēšanu. Pērn veiktajā pētījumā arī secināts, ka starp dažādām nozarēm proporcionāli viena no lielākajiem nodokļu maksātājiem ir piena lopkopības saimniecības, bet zemākos rādītājus demonstrē laukkopība. Līdzīgi ir ar atdevi no ieguldītajām subsīdijām, bet Zemkopības ministrija nesola ķerties klāt visam uzreiz. Ierosinājumi ir daudz, līdz tiem mēs vēl neesam tikuši. Mēs gribam sakopt šo 2023. Gadu, kur tagad visas darbības no zemniekiem ir izpildīts atšķirībā attiecībā uz ekoshēmām. Tagad notiek datu pārbauda, mēs izmaksāsim visus maksājumus, un tad mēs ķersimies klāt jau pie šiem lielajiem nākotnes politikas virzienu maiņām, bet par to diskusiju vēlamies.